Zemnieki neatceras, kad Vidzemē tik agri sākušies graudu kulšanas darbi. Lūk man fonā traktora piekabē birst tikko nokultie ziemas smieži. Tie ir novākti zemnieku saimniecības brieži tīrumā, Kauguru pagastā. Saimnieks Juris Cīrulis stāsta, ka konkrēti šie ziemas smieži paredzēti sēklai. Kāda būs to kvalitāte, rādīs dati no laboratorijas, bet jau vārpās redzams, ka graudi padevušies gana brangi. Izskatās, ka ļoti sauss šobrīd ir. Paldies Dievam, šogad viss graudaugu kultūras izskatās labi. Izņemot ir rapsis, kas cieta no apsalšanas un daudz kur panīka. Kā saka, kamēr klētī nav, tikmēr par ražu nerunājam. Ja? Viņi var pazust pēdējā brīdī uz lauka, ja? Bet mēs esam cerīgi, ka šis gads būs ražīgs. Krava ar pirmajiem nokultajiem ziemas smiežiem aizripo uz kooperatīvās sabiedrības Vaks apcirkņiem. Tā vadītāja stāsta, jo ātrāk kombaini var izbraukt uz lauka, jo ātrāk un lētāk labību var novākt. Lai ātrāk atbrīvot laukus, varētu sagatavot zemi nākamajai ražai, plus vēl arī zinām augmaiņu, tad tos ziemas smiežus arī lauksainieki joprojām izvēlās. Taču pamatā Vidzemes laukos šovasar aug kvieši, izplatīti ir arī rudzi, tāpat arī dažādas vasarāju kultūras. Diemžēl kailsala dēļ bojā aizgāja liela daļa ziemas rapšu sējumi. Uz rekordu ražām neceram, bet uz tādām normālām ražām vajadzētu tā kā būt. Ir gan atsevišķi pagasti arī Vidzemē, kur lietas, diemžēl, ir tā apdalījis, ka tur nebūs tā vēlamā raža, bet tas ir atkal izteikti lokāli šogad. Savukārt, lai zemnieku izaudzēto sekmīgi varētu pārdot, ļoti būtiski, lai graudu cenas sektu izmaksas, kuras zemniekiem sāk veidoties jau rudenī, gatavojot laukus sējas darbiem. Izskatās, ka tā cena šķēra, kāda mums bija pagājuši gadu, kad bija ļoti augsts izmaksas dēļ kara. Pēc tam graudu cenas bija zemē un arī dēļ kara, jo krievu graudi brīvi tika pārdot Latvijā bez sirdsapziņas pārmetumiem un tas viss gāja prom no mūsu lauksaimniekiem. Tā kā es gribētu teikt, ka šis gads izstās daudz cerīgāk, bet vēl raži janovāc. Un arī var vieglāk pārdot tikai tam, kam tu zini kvalitāti. Tā kā tas visā priekšā. Tāpēc viss ir atkarīgs, kādi ražas vākšanas laikā būs laikapstākļi. Zemnieki cer, ka šovasar mūs nepiemeklēs nekādas dabas stihijas. Nākamie graudaugi, kurus varēs vākt jau aptuveni pēc nedēļas, būšot ziemas kvieši, un tad jau sekos arī rudzi un citas kultūras. Lauri Jansone, Raivo Sarlainens, RTV.